Re, viss ēters ir te! Ventspils skaistāko dārzu konkursam ir vairāk nekā 10 gadu senas tradīcijas, tomēr profesionāļi atzīst, ka tieši pēdējos gados daidārziem pieauga konkurence. Žūrijas komisija sākotnēji braucot pa pilsētas ielām atzīmē dārzus, kas visvairāk piesaista uzmanību, tā šogad atzīmēt ap 80 sakopti īpašumu, bet 10 izcilākie tika apmeklēti klātienē. Nereti šāda atzinība ir liels pārsteigums dārzu īpašniekam, kurš konkursam nemaz nav pieteicies, tomēr ieguldīties darbs ir pamanīts. Stāsts Kurzemes televīzija. Jau ilgus gadus Ventspilī turpinās skaistāko dārzu vērtēšanas tradīcija. Interesanta nianse ir tā, ka sakoptākos dārzus vērtē gan garām gājēji acīm, gan iegriežoties pagalmā. Tas nozīmē, ka konkrētu adresi konkursam var pieteikt gan garām gājējs, gan kaimiņš, kas nereti pašam čaklēm dārzkopim ir zināms pārsteigums. Žūrī vērtē ne tikai dobes. Svarīgi, lai būtu sakārtots žoks, labi redzams mājas numurs, varbūt pat karogmasts. Sieviete ir jābūt savai pasaulē, jā. Jūs par tādu cenu sapņojāt, ka jūs tādu uzbūvēsiet? Nu, tā kā es savu sapņus es pati piepildu, es domāju, ka tas ir, un tagad ir tāds periods, ka man ir tāds sapnis. Šobrīd man ir tāds sapnis. Mēdz teikt, ka cāļu skaita rudenī, tā arī Ventspils dārze savam pilnbriedam uzplauks tieši augustā. Kādreiz konkurss notic vasaras sākumā, bet Ventspilnieki pauž viedokli, ka vasaras sākumā jau vēl īstā nemaz nav ko rādīt. Ziemā tad lasu literatūru visādi izskatos caur žurnāls, es apunē dārzu pasauli. Tur ir viss arī aprakstīts, viss tāds smalkāk. Nu, tad pavasarī jau sāk jau gudrot, kur ko stādīt. Un kur te stādiņas pērk? Nu, viendāļa audziņa pati, un tāds, ko nevar izaucināt uz tirgu. Trīs ģimenes – Kohārski, Marmiši un Zaļmeži – šogad apbalvot kā izcilāko daļdārzu veidotāji. Ne tikai pirmās vietas ieguvēja, bet arī visi pārējie saņēmuši pateicības un kopīgi iespēja doties ekskursijā pa Latvijas skaistākajiem dārziem. Bet lūk, kādas Ventspils dārzu galvenās iezīmes saskatījuši žūrī. Ar skujeniem Ventspilnieki tā ļoti neaizraujās, kas priecē, jo, nu, jūs zināt, Ventspils ir prieži ieskauta un mums zaļumu pietiek. Mums vajag krāsas dzīvē. Šonedēļ Ventspils pilsēta savās daudzskaitlīgajās puķu dobēs sāk vasaras puķu nomaiņu pret rudenes ziediem. Un arī pavasara sīpolu puķu skaits jau zināms, tie būs vairāk kā 100 000 narcišu, tulpju un hiacinšu, ko iestādīs šoruden. Tikmēr Ventspils privāti maidārzos pamazām uzdiet dālijas un gladiolas. Gonda Pūrniec, Andrejs Kuligins, Kurzemes televīzija.